Mums ir vēl viena dziesma, ko mēs esam sagatavojuši. Jāsaka, mēs viņus esam sagatavojuši ļoti, ļoti, ļoti sen, kas ir veltīta ikvienam no jums. Un šo dziesmu mēs dziedam ļoti reti. Mēs dziedam tikai vienreiz gadā. Un šodien arī es gribētu izlūkties aplausus mūsu ilgadējiem partneriem. Jāzep Mediņa Rīgas pirmās mūzikas skolas zēnu korim. Diriģents Tālivalds Gulbis. Nakts ir ziemas svētku nakts,
Paldies, bet paldies Zēnu korim!